Re, viss ēters ir te! Vēlēšanas pagājušas, bet nemazāk darbīgi politiķiem bijusi pirmā darba diena pēc tām. Šodien valsts prezidents Egils Levits uz tikšanos aicināja visu 14. Saimā ievēlēto partiju pārstāvis. Sarunu rezultāti līdzšinējies premjers Krišjāns Kariņš pilnvarots sāk konsultācijas par jaunas valdības veidošanu. Ja Kariņam ar pārējām partijām izdosies vienoties, tad prezidents solās viņu nominēt ministra prezidenta amatam. Vairāk par šo darbīgo dienu Rīgas pilī Mader Līcīte. Valsts prezidents Egils Levits visas dienas garumā šodien uzklausīja 14. Saimā ievēlēto partiju pārstāvjus, lai pārunātu gan jaunās valdības veidošanu, gan darāmos darbus. Levits uzsver, ka pirms premjerāmata kandidāta nosaukšanas ir nepieciešams jau izstrādāts koalīcijas liegums, kurā ir pilnīgi skaidrs reforma valdības prioritātes un veicamie uzdevumi, kā arī piedāvāts moderns valdības modelis, kas nosaka arī tādas jomas, kas līdz šim nav bijušas. No visām sarunām pat labāk šķiet, ka tās varētu būt trīs vai četras frakcijas. Krīzes situācijā, protams, ir labāk, kad ir stabilāka koalīcija ar 64 balsīm, bet 54 arī pietiekoši. Es pilnvaroju Kariņu sākt priekšsarunas. Un tieši jauno vienotību un Kariņu uz Rīgas pili prezidents bija aicinājis pirmos. Tikšanās laikā Kariņš apliecinājis, ka ir gatavs uzņemties arī jaunās valdības veidošanu, taču vispirms esot jāatrod partijas, kuras līdzīgi saredz valsts attīstību. Mēs varam izveidot koalīciju un vienoties, un ja koalīcija, tātad Saeimas vairākums mani atbalstīt, tad jā, es būtu gatavs. Jaunās vienotības ieskatā labākais valdības modelis būtu tāds, ko veido četras partijas – apvienotais saraksts, Nacionāla apvienība un progresīvie. Pret Saeimas jaunpienācējiem progresīvajiem vienā valdībā iebildumi ir Nacionālajai apvienībai, kura norāda, ka nepiekrīt partijas iepriekš paustajiem liberālajiem uzskatiem. Mūsu atbalstītājiem nav uzticība šai organizācijai. Uzticība nopelna ilgākā laika posmā. Protams, ka jebkuras partijas tā reālā praksa un politika pierādās laika gaitā, tas laiks vajadzības, lai mēs novērtētu, redzētu, kas ir šī organizācija progresīva. Apvienotā saraksta pārstāvi norāda, ka lielāka saprašanās ir ar trim partijām bez progresīvajiem, taču tas vēl esot sarunu rezultāts. Mazliet vairāk diskusijas būtu nepieciešams ar partiju progresīviem, lai saprastu tos saskaršanas punktus un sadarbības iespējas. Progresīvie jau šodien prezidentam apliecinājuši, ka vēlas būt daļa no koalīcijas, jo pašreizējos ģeopolitiskajos apstākļos viņuprāt vajadzīga plašāka koalīcija. Mēs pilnībā fokusējamies uz to, lai būtu daļa no topošās koalīcijas kodola, vēlreiz akcentējot to, ka pašreizējos apstākļos valsts stabilitātes labā, tā skaitā krīzes pārvarēšanas labā, būtu mērtiecīgi jātiecās uz 64 mandātu koalīciju. Nākamajā valdība opozīcijā varētu palikt trīs partijas, ar kurām lielākā daļa no jaunievēlētās Saeimas nevēlas strādāt kopā. Tā cilvēka, kurš tiks nominēts, viņa priekšrocība, ko viņš aicinās, ko viņš neaicinās, un tālāk jau veidosim šīs attiecības. Nekādas sarunas par koalīciju vai viņa atbalstu mūsu politiskai platformai viennozīmīgi mēs neesam prasījuši. Nepieciešams, lai Latvijā pēc iespējas ātrāk būtu rīcības spējīga valdība, kur ir spējīga izvest valsti no krīzes. Jaunās vienotības organizētās sarunas ar nākamajiem jaunās valdības partneriem sāksies jau rīt. Mader Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.